Re! Viss ēters ir te! Bērnu slimnīcas fonda izveidotajai vecāku mājai aprit 10 gadu, kopš tā pirmo reizi vēra durvis mazo pacientu tuviniekiem. Tā atrodas vien pāris minūšu attālumā no jebkuras slimnīcas nodaļas. Tur visbiežāk uzturas vecāki, kuriem nav iespējas nakšņot pie bērna, piemēram, intensīvās terapijas nodaļā. Turpina Dāvis Freidenfelds. 10 gadu laikā namā nakšņojuši vairāk nekā 6000 vecāku, māsu un brāļu, kamēr bērns ilgstoši ārstējas vai pat cīnās par dzīvību kādā no slimnīcas nodaļām. Vairumā gadījumu namā tiek pavadīts vien pāris naktis, bet kad bērns piedzimis pāragri vai ir ļoti slims, vecāki šeit uzturas ilgāku laiku. Klāt pie bērniņa pa nakti palātā var palikt viens vecāks, tad šeit pie mums var palikt otrs vecāks. Un tas īpaši izšķiroši ir tajos brīžos, kad ģimenē ir vairāki bērniņi un ģimenē ir iespēja savā ziņā tā kā atkal apvienoties šeit vecāku mājā atnākt kopā, pagatavot vakariņas vai uzcept pankūkas. Ilgākais laiks, ko vecāks pavadīs vecāku mājā, ir 71 diena. Vecāku mājas vadītāji uzsver, ka ikdienas darbs ir iespējams galvenokārt pateicoties atbalstītājiem. Tikai pateicoties ziedotāju atsaucībai šī māja ir varējuši tapt. Un savukārt šobrīd, pateicoties brīvprātīgo darbam, šī māja var tikt būt atvērta 24 stundas diennaktī. Vecāku mājā stāsta, ka nodaļā saspringums vienmēr ir liels un vecāku satraukums nav mazāks. Bet šajā namā kaut uz brīdi uzelpot palīdz vismazākās ikdienišķās lietas, kas atgādina mierpilno dzīvi savās mājās. Ir brīži, kad tās galvenās rūpes, ko mēs pret cilvēkiem varam izrādīt, ir silta tēja vai tasa kafijas. Un tieši tie ir tie brīži, kad arī vecāki sāk atvērties. Bet ja mēs skatāmies uz šiem plauktiem, piemēram, kur ir pārtika tiem vecākiem, kur ir negaidīti nonākuši slimnīcā, vai tā pati kafija, ko es pieminēju, viss šī īstenībā nāk no ziedotājiem. Vecāku mājas īstā dzimšanas diena būs svētdien, kad Rīgas Lutera draudze, kas arī aktīvi iesaistās, iezvanīs nama nākamo 10 gadi. Tajā plānot ziedotos līdzekļus ieguldīt šīm ģimenēm nepieciešamā nama atjaunošanā. Jau tagad zināms, ka būtu jānomaina vecie koka logi un jāatjauno fasāde. Dāvids Freidenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.